Tauta Latvijā, kā redziet, man ir bulerjaniņš un visapkārt ir malka. Jā, un rekur sildu grūbas ar vistas gaļiņu no meres. Un rekur mans slavenais liepiņa žūst, un rekur ir mans bulerjaniņš. Tā kā Tauta Latvijā esmu kārtīgs meža vecis. Un rekur ir mans fiskara cirvis, garais kāds. Un var sakot, ko ar to gribēju teikt, kad māku izdzīvot jebkādos apstākļos. Jā, Tauta Latvijā un YouTube'ā vēl šādi tad paskatos visādus interesantos izdzīvotāju raidījumus, kā piešķilt uguni no ēdamkarotes, ja, kā dabūt. Īsāk sakot, skatos visu iespējamo, neiespējamo, lai varētu, lai varētu, krīzes situācijās, jeb tajās kara gadījumā, ja, mukt iekšā mežā un mukt kalnos un mukt, kur jāmūk, vai ne, un izdzīvot. Jeb tā kā Tauta Latvijā tas nav jums Rīgā dzīvoklītī dupsīti siltā dīvāniņā ielikt, vai ne, un tagad ienāks tev iekšā Ivaničs no Pleskavas desantnieks pie durvīm pieklapēsies, ko tad tu darīsi? Tā kā es Tauta Latvijā esmu karam un okupācijai gatavs, tā kā karš un okupācijā sākamies, aiziet! Jā, kā te viss notiek, es esmu apmācīts, iemācīts, un lai Dievs dod, kad es izdzīvošu Tauta Latvijā, nezinu, kā ir ar jums, karš un okupācija jau ir pie durvīm, un... Aļo, kas tur ir? Kas tur ir? Karš un okupācija? Nākiet! Jā, reku ienāca. Viss, durvis ir vaļā. Tā kā Tauta Latvijā karš un okupācija ir manā mājā.